Re, viss ēters ir te! Jau nākamnedēļ ilgi gaidītais valsts budžeta projekts nonāks Saeimā. Tajā paredzēti līdzekļi gan mediķu, gan tiesnešu un prokuroru algu palielināšanai. Tomēr Kučinska valdības likumā ierakstītais pedagogu algu pieaugums palicis ārpus budžeta portfeļa. Skolotājs vēl pulcēties vērienīgā protesta akcijā, bet Finanšu ministrija uzsver, pedagogu algu pieaugums bez efektīvas skolu tīkla reformas nav iespējams. Vairāk stāstā Anete Bērtule. Visa šogad plānoto vajadzību īstenošanai papildu budžeta deficītam trūkst vēl 34 miljoni eiro, šodien Saeimas deputātiem pavēstīja Finanšu ministrs. Tomēr pērn sociālajā budžetā esot radies pietiekami liels pārpalikums, lai trūkstošo summu kompensētu. Bērni piedzima mazāk, līdz ar to pabalsta netika piešķirt vajadzīgā apjomā finansējums. Otrs ir veselības aprūpes, tātad slimības lapu apjoms samazinājās. Trešā patīkamā neizpilde ir bezdarbnieku skaita krasas samazinājums. Pārpalikums minētajās pozīcijās pērn pārsniedzis 40 miljonus eiro. Tie sociālajā budžetā paliks, papildinot pensiju kapitālu uzkrājumu, bet šī gada budžetā attiecīgā summa vairs netiks plānota. Atsevišķi deputāti gan tam iebildi norādot, ka sociālajā jomā vajadzību netrūkst. Tomēr asākās diskusijas raisīja skolotāju algu jautājums. Uz komisijas sēdi bija ieradusies pedagogu arotbiedrības vadītāja, aicinot deputātus uzdot valdībai atrast trūkstošos 27 miljonus eiro algu palielināšanai jau no rudens, pretējā gadījumā solot uz budžeta pieņemšanu pirmajā lasījumā ierasties jau krietni kuplākā skaitā. 20. martā būs pikets, kurā būs nemazākā 2500 cilvēki šeit pat pie Saeimas. Ir jāmāc arī jaunajiem Saeimas sasaukumam un jaunajiem valdības sastāvam, ka Latvijā spēkā esošie likumi, valdības lēmumi būtu jāpilda. Tomēr Finanšu ministrs uzsvēra, likums paredz daļu algu paaugstināšanai nepieciešamo līdzekļu iegūt no skolu tīklu optimizācijas, un tas nav noticis. Pedagogu skaits pagājušajā gadā ir pieaudzis pa 200 cilvēkiem. Es pareizi sapratu, ka jūs piedāvājat un šantažējat pedagogus. Ja viņi nesamazinās skaitu savu, tad jūs nemeklēsiet risinājumu, lai nodrošināt viņam atalgojumu. Īsā atbilde, jūs nepareizi sapratāt. Paldies. Es pirmo reizi redzu, ka likums tiek nosaukts par šantāžu. Pedagogu arotbiedrība gan uzsver, pērn skolu slēgšanas un reorganizācijas rezultātā ietaupīts nepilns 1,5 miljonus eiro. Skolu tīkls kārtojās, nevar teikt, ka nekārtojās. Arī pagājušajā gadā, neskatoties uz to, ka vienošanās bija par solidāru ieguldījumu apjomu, faktiski valdība paņēma lielāko finansējumu daļu uz saviem pleciem. Ja ir griba un vēlēšanās, to var izdarīt. Vēl garākas un asākas diskusijas ir gaidāmas pēc 8. mārta, kad budžets nonāks Saeimā. Abos lasījumos to apstiprināt ir plānots līdz aprīļa sākumam. Anete Bērtulēna, Skupčs, Latvijas televīzija.